Jau labi. Un tornī var ir drusciņ. Viss ir redzams. Tornis. Labi, jā. Mūzējas iznāca? Ir mūzējas, ir. Tepat tā Samtreidijas ielā, tā ir Pilskalna iela. Jā, jā. Ja jūs runājat par to, kā ekspozīcija kārtot. Palermo un Florence dažādos laikos esam ceļojušā vienālu darbu. Un apalošana bija Florence, protams, mēs tur nebija. Jā, protams, vitrīna. Klusā dabā. Bet kura tu līdz sapsišos? Goda Taņa, kura dabūja Botticelli? Šeit nav tu darbu. Viņi ir tagad Itālijā šis darbs. Nē, bet rekuļuši ir. Ā, kataloga, jā. Klusā dabā. Man jau nedrīkst nekas nekad. Stipru kritizēt nevar, jā? Jā, jā. Būs arī piekasījos. No, jā. Dūmi no pakusē. Jā, Amerikā tik atzīmēta ar to, ka cilvēki vairāk uzdeva jautājumus. Liels man ir priekšēji pasākumā piedalīties. Mums ir veltība dziesma Bausčiniekiem, muzejām un īpaši māksliniecei. Cik pasaule šeit ir skaista? Lai katram tā laimītei tījā. Baritons un tenors kā lietas, ja? Jā, baritons tenors. Es filmēju. Jūs filmējat? Jā. Pilnīgi negaidot savu jaunības draugu, ar kuru uz vienu skatu mēs kopā dziedājām satiektu balstu pēc cienību gadu desmitiem. Ar kuru es pilnīgi negaidīju. Labi. Jā.
Mēģināt izmēģināt. Labi, labi.